Nevis strostēt, bet palīdzēt, nevis piespiežot, bet tikai pēc brīvas gribas. Pēc šāda principa darbosies jau 5. Pusaudžu resursu centrs Rīgā. Tā galvenais mērķis – palīdzēt jauniešiem pārvarēt grūtības vai vēlmi nodarīt sev pāri un atrast nodarbošanos. Daļa pusaudžu atzīst, ka lieto alkoholu un apreibinošas vielas, bet lielākā daļa ir atkarīga no viedierīcēm. Stāsta Aija Kīnce. 5. Pusaudžu resursu centrs Rīgā ver durvis Maskačkā jeb Maskavas priekšpilsētā. Ieeja tajā ir gandrīz nemanāma tirdzniecības centra dola vienā sānā. Šeit gaida jauniešus ar dažādām problēmām, un jauniešiem problēmu netrūkst. Pērni ilgstoši ārstējās 630 pusaudžu ar atkarību risku. Viņi atzīst, ka pīpē saltu, jo tas ir stilīgi, lieto narkotikas, lai piederētu grupai, dzer alkoholu, jo ir strīdi ar vecākiem, taču absolūti lielākā daļa ir atkarīga tieši no tehnoloģijām, no sava telefona. Nepārtraukts skrolēšana, vai es esmu topā, vai es esmu saņēmis laikus, vai kādam patīk tas, ko es daru vai nedaru. Un no tā tas ļoti ietekmē šos jauniešus. Un otra ļoti liela problēma ir visi trauksme, depresīvā simptomātika, paškaitējums, ko mēs redzam. Un tāds pusaudzis, kas atnāk jau līdz mums, diemžēl ir tas, ka viņam ir vairākas lietas jau kopā. Pirmā konsultācija tiek nodrošināta pēc iespējas ātrāk, ja ir pašnāvības risks, palīdz nekavējoši. Palīdzība pusaudžu resursu centrā ir bez maksas, jā, viņa ir konfidenciāla, līdz ar to nav runa par nekādiem reģistriem, kas ļoti daudzus baida. Centrā strādā gan ar pusaudzi, gan viņa ģimeni. Sporta pedagogs un uzturu speciālists, narkologs un mentors, liela stipra komanda. Pagājuši gadu tie bija 8555, manuprāt, pusaudži, kur saņēma mūsu palīdzību, ka mēs kopīgiem spēkiem, jo nekas šeit nenotiek pret pusaudžu gribu. Centra mērķis ir palīdzēt mainīt skatu punktu jeb trajektoriju, proti kaitīgos ieradumus un atkarības aizstāt ar to, kas patīk un aizrauj. Iesaistās kaut kādās sportiskās aktivitātēs, atrod kaut kādas interešu grupas un līdz ar to, ja tu sāc aizpildīt jēgpilni savu laiku, tad tev arī nav laika tur, nezinu, smēķēt, lietot narkotikas vai kaut kādas cits tev zūd tā interese vienkārši par to, tādā ziņā. Jo aizliegt, tas ir, tas ļoti bieži patīk vecāki arī mājās saka, neskaties telefonā pašu sēž un skrullē tur līdz visu vakaru tīri to YouTube un vēl kaut kādas lietas. Un jaunietim saka, tu to nedari. Pēdējo mēnešu laikā rinda pēc palīdzības atkal pieaugusi. Visā Latvijā pusaudžu resursu centra palīdzību gaida 371 jaunietis, 90 no tiem Rīgā. Gaidīšanas laiks var sasniegt 203 mēnešus. Jaunais centrs ļaus šo rindu mazināt. Aija Kīncolovs, Peršavics, Latvijas televīzija.